Kā apdrošināšanas sektora uzraugs ir Latvijas Banka. Tās uzdevums vērtē tirgus dalībnieku darbības atbilstību, jeb izsniegt un anulēt atļaujas apdrošinātājiem. Iejaukties noslēgtajos līgumos nevar. Nevar arī pieprasīt kompensācijas izmaksu, bet aicināt gan var. To šodien arī darījuši. Aicinājums ātrai un taisnīgai atlīdzību izmaksāšanai. Apstrīdēšanas gadījumi gan ir sarežģīti, saka bankā. Šie noteikumi un segumi, risku segumi ļoti atšķirās. Tā kā arī klientam slēdzot līgumu ir jāpārliecinās, ka viņš izprot, un apdrošinātājiem savukārt ir jāpārliecinās, ka ir izstāstīts un pilnībā informēts klients. Bet var skatīt, vai apdrošinātājs bijis godprātīgs un vai to, kas līgumā atrunāts pilda. Ja aizdomas, ka nē, var ziņot Latvijas Bankai. Tas gan ir mazs mierinājums tiem, kuri tagad uzzinājuši, ka maksājot par plūdu apdrošināšanu nemaz apdrošinātā ieskatā nav plūds piedzīvojuši. Vakar jau stāstījām par gadījumu, kurā gruntsūdeņa celšanās notekūdeņa sistēmas aplūšana bijusi atrunāta kā izņēmums. Un tas kā izņēmums norādīts nevis līgumā, bet noteikumos, kas jāmeklē mājaslapā. Valsts prezidents rīta panorāmā sacīja, ka tā nedrīkstātu un plūdu definīcija nedrīkst izplūst. Tas ir arī pašu apdrošinātāju goda jautājums. Nu, kāpēc jūs domājat, ka cilvēki tagad jums ticēs, ja jūs vienā brīdī sakat, ka ziniet, tas, kas līgumā ir ierakstīts, vēl nav viss, bet redziet, pastieties mūsu mājas lapā, mums tur ir vēl pāris noteikumi. Tas ir nopietns tomēr jautājums. Ja pats sektors nevarēs pati nozara ar šo tikt galā, nu tad jāskatās, ko mēs varam darīt likuma ziņā. Uzņēmums IF šo teikto šķietami sadzirdējis un lēms, ka daļēji atlīdzinās zaudējums arī klientiem, kuriem nokrišņu risks nebija iekļauts polisēs. Kopējais gan atteikumu skaits visos apdrošināšanas uzņēmumos nav zināms, bet tas neesot liels. Kopējais pieteiktais atlīdzības skaits gan nu jau pārsniedz 3,5 tūkstošus un izmaksājuma aptuveni 9 miljonu eiro. Lai citreiz nebūtu diskusija, kas ir un kas nav plūdi, iespējams varētu mainīt regulējumu, bet par to Latvijas Bankā spriedīšot, kad šos plūdus varēs atstāt vēstures stāstos. Varbūt ir iespējams noteikt, ka visiem apdrošinātājiem šī definīcija, kas ir un kas nav plūdi, tiek noteikta vienāda. Skatīsim, ko mēs varam darīt šajā jomā, protams, vai to var precizēt vai nevar. Ja? Mums arī jāsaprot, ka mēs... Esam vienotā Eiropas tirgu, ja, un šīs definīcijas ne tikai Latvijā, bet arī visā Eiropā ir vienotas. Drīzāk gan varētu lemt par izmaiņām, kā apdrošinātājiem jāprezentē savas polises un uz ko jānorāda pirms līguma parakstīšanas. Bankā piemin, ka šonadēļ vēl neviens nav vērsies un bankā ziņojas par iespējumu negodprātīgu komercprakse. Dāvids Frenenfalds, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.